Re, viss ēters ir te! Eiropas Savienība un NATO turpinās atbalstīt un stāvēt kopā ar Latviju, aizstājoties pretim Baltkrievijas izvērstiem hibrīduzbrukumam. Tā šodien vizītē Rīgā apliecināja Eiropas komisijas priekšsēdētāja Ursula von der Leyen un NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Sarunās ar Latvijas premjeru tika apspriest arī satraucošā situācija Krievijai, koncentrējot karaspēku pie Ukrainas robežām. Par visu plašāk – Gīns Amoliņš. Eiropas komisijas priekšsēdētāju un NATO ģenerālsekretārs šodien Rīgā tikās ar Latvijas premjerministru. Ursulas von der Leyenas un Jensa Stoltenberga vizītes vēstījums Eiropas Savienība un NATO ir kopā ar Latviju, Lietuvu un Poliju, tām stājoties pretim Baltkrievijas izvērstajam hibrīdkaram. Latvijas premjers uzsvēra, gan Eiropas Savienība, gan NATO ir Latvijas drošības garants. Šajā laikā ir ļoti svarīgi, ka Eiropas Savienība un NATO valstis turas kopā, un ja Krievijā vai Baltkrievijā ir bijusi doma, ka šādiem apdraudējumiem varētu saskaldīt vai no Eiropas Savienības vai NATO valstis, mēs redzam, ka notiek gluži pretējais. Mēs savākamies cieši kopā, un tieši kā šodien šādā simboliskā un ļoti svarīgā vizītē mēs apmaināmies ar informāciju un mēs apliecinām viens otram, ka, protams, turpinam sadarboties. Eiropas komisijas priekšsēdētāja uzsvēra, ka Eiropas Savienība turpina stāvēt kopā ar Latviju, tostarp atbalstot arī ar aprīkojumu robežu stiprināšanai. Es gribu jums apliecināt Eiropas Savienības pilnīgu solidaritāti ar Latviju, Poliju un Lietuvu šajos izaicinājumu pilnajos laikos. Jau mēnešiem Latvijai bijis jāstājas pretim apzinātam, ciniskam un hibrīdam uzbrukumam. Uzbrukumam, kuru organizējas Lukašenko režīms. Un šis uzbrukums pakaļauj riskam nevainīgus civilu iedzīvotājus, kas aizvilināti uz Baltkrieviju ar viltus solījumiem. Latvija uz šo hibrīdu uzbrukumu atbildējusi vienlaikus gan humāni, gan ļoti stingri. Un Eiropas Savienība turpinās stāvēt jums blakus. Solidaritāti NATO sabiedroto vārdā pauda arī ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Viņš pievērsās arī satraucošajai situācijai pie Ukrainas robežas, kur sakoncentrēts Krievijas karaspēks. Mēs apspriedām arī Krievijas nepaskaidroto un nepamatoto militāro koncentrēšanos pie Ukrainas. Mēs aicinām Krieviju būt saurskatāmai un mazināt spriedzi. NATO ir modra. Esam gatavi aizsargāt visus sabiedrotos un turpināsim sniegt mūsu partnerim, Ukrainai, politisko un praktisko atbalstu. Von der Leyen un Stoltenberg šodien bija arī Viļņā tiekoties gan ar Lietuvas premjerministri, gan prezidentu, lai tāpat pauftu solidaritāti un atbalstu. Abas augstās amatpersonas ieradās vizītēs pirms nākamnedēļ Rīgā paredzētās NATO ārlietu ministru sanāksmes. Gīns Amoliņš, Latvijas televīzija.